Atrasa spēlē un Dongs Bāsa glabā bombu spēlē centrējumu, saka Akpudje. Piekbarā kārto sev Mapolijā. Limbašels, izpels soda laukumā, Daniels Limbašels un apsteic. Vēl prasa mazliet, lai ļauj nospēlēt Neilandam, beidzot Neilandam virzienā knicē. Trīs mūsu nospēlēts, vēl viens centrējums soda laukumā Neilandam, bumbot, ka uzvar gaisā Daugavpils. Labi, Zakarkovs uzvar gaisa divciņā, Akpudje. Akpudje. Akpudjam rītā spēlē, atvainojas rītā spēlē Liepāja. Liepāja šobrīd izskatās ļoti, ļoti labi. Pēc neizteiksmīgā netika slauži soda. Kas ievaužas soda laukumā, ir Joskins piespēlē savam tautietim Harbačikam uz vārtu priekšu tiek. Akpudje. Krašausks! Sit un Akpudje bloķē. Stāli piespēlu uz priekšu, tad kaut duelu, saka Akpudje Fridays, kur Akpudje saldīja ēdieni. Centrālās spēles, rītdienas sotlaukumā, šeit nekā nebūs necīt. Tiek parā, tālāk svārums var pacīnīties un plašās pievienot, lai šodien arī aizdīs mančus.
atpūsties vienu maču, jo. Mainās vairāk reizes abas komandas ar bumbu. Tālāk šeit Valmiera un nepatikšam neiziet. Gan šoreiz piespēle. Stum uz malu Bazila Akpudže un izstumj ārpus laukuma kopā ar visu bumbu. Bazils satrod Vītolnieku. Vītolnieks un te pārāk daudz spēlētāji Baltijos kreklos viņam priekšā. Jāvalk bumbu atpakaļ. Tur Akpudže.